Ventspils virtuālā vēstniecība organizēja akciju, kuras dalībniekiem bija uzdevums atminēt Eirodziesmas Latvijas nacionālās atlases pirmo trīs vietu ieguvējus. Precīzi prognozēt rezultātus neizdevās nevienam, bet vistuvāk patiesībai bija Elvija Īkšas minējumi. Šis bija vienīgais masasaziņa līdzeklis, kurā varēja prognozēt Eirovīzijas rezultāts. Un kā izrādās, Elvis Īkša ir bijis vistuvāk patiesībai, jo es tā saprotu, ka pat pa pirmo vietu viņu neesi ielicis, ja, bet tu esi noprognozējis viņu kā otrās vietas ieguvējis. Ja. Bet nu vienalga, tātad tu esi vistuvāk bijis patiesībai. Un kā balvā, kā mēs esam jau iepriekš solieši, tu saņem mūsu cieto valūtu, konvertējam valūtu Latvos pagaidām. Tie ir 1000 venti, ar ko es tev arī apsveicu un mīļi aicinu izmantot un aprečot viņus Ventspilē. Noteikti, noteikti. Apsveicu tev. Paldies. Paldies. Turies. Jā, paldies. Elvijs Ventspils valūtu neplāno krāt. Viņš to nolēmis kopā ar draugiem tērēt. Stenī pošajā mājaslapā visitventspils.com tur ir ļoti laba sadaļa, kuru visi var redzēt, kāds arī atlaids. Nu, ar ventiem var izmantot. Un jā, es domāju, ka šī būs lieliski iespēja izmantot šos 1000 ventus. Tā kā jā, esmu priecīgs par šo iespēju. Akcijas absolūtajiem uzvarētājiem būtu piešķirti 5000 ventu. Bet tā kā Elvijam izdevās atminēt līderu trijotni, tomēr nepareizā vietu secībā, tad jaunietis tika pie 1000 ventiem. Pavisam spēlē piedalījās 400 cilvēki. Šādu veidu akciju mēs pirmo reizi veicām, un mums ir doma, ka mēs arī uz dažādiem citiem pasākumiem varētu šādu prognožu spēli visitventspils.com piedāvāt. Šobrīd apritē ir 8 600 000 ventu. Pirmajā vietā ventu realizācijā ir Olimpiskais centrs Ventspils. Sākotnēji līderos bija Ventspils piedzīvojumu parks, bet sākoties aktīvai slēpošanas sezonai, visvairāk apmeklētāji ventus norēķinoties izmantoja apmeklējot slēpošanas kalnu. Ventspils valūtas popularitāte aug. Ļoti liela atsaucība pēc ventiem bija turismu izstādē Baltur Rīgā, kur mēs strādājām trīs dienas aizpagājušās nedēļas nogalē. Un izstādes laikā vairāk arī kā 400 cilvēku vēlējās reģistrēties virtuālajā vēstniecībā, vairāk kā 200 ventus izņēma uzreiz uz vietas, un pārējie apmēram arī 200 cilvēku teica, ka nē, mēs ventus izņemsim tad, kad mēs atbrauksim uz Ventspilu un vēl veiksim kādas citas darbības.